Palīdzi brīnumiem notikt. Tā sauc labdarības akciju, kas norisinājās pērnā gada izskaņā, lai vāktu līdzekļus smagi slimu bērnu atlapšanai. Rehabilitācijas centra Poga un Maksima Latvija organizētajā kampaņā saziedoti gandrīz 60,5 tūkstoši eiro. Pogas mērķis ir nodrošināt bērniem modernu un mērķtiecību rehabilitācijas procesu, ieviešot jaunākās tehnoloģijas, kā arī būt par atbalstu gan ģimenēm, kurās aug bērni ar īpašām vajadzībām, gan valstī rehabilitācijas nozares attīstībā. Kam un kā izdosies palīdzēt, pateicoties ziedotāju atbalstam, to mēs jautāsim ziedotāju vadītājai Rūtai Dimantai. Labrīt! Labrīt! Aizvadīta kampaņa, kurā tāds prāvs līdzekļu apjoms ir savākts, lai gan to prāvumu droši vien var vērtēt relatīvi, zinot, ka rehabilitācija tiešām ir ļoti dārgs, gan finanšu, gan laika ietilpīgs process. Cik daudziem bērniem varēs ar savāktu naudu palīdzēt? Tas tā matemātika. Kā jau jūs minējāt, saziedot tiešām ir ļoti daudz, tie 60 tūkstoši eiro tādā vienā akcijā. Un jāsaka, ka Ziemassvētkos cilvēki saziedoja 20 tūkstoši, un tad uzņēmums Maksīma to trīskāršoja, un ir kopā 60. Un tas nozīmē, ka mēs varēsim vairākus tūkstošu nodarbību nodrošināt bērniem bez maksas. Un kāpēc tas ir svarīgi? No vienas puses mēs sakam, ka valsts arī nodrošina bērniem ārstniecību un rehabilitāciju bez maksas, tomēr līdzekļi trūkst, un arī visā pasaulē rehabilitācijai parasti labdarība ir tā, kas palīdz. Jo, ja mēs, skatītāji iedomājas, ka, ir bērns, kurš iet skolā, viņam ir stājis problēma, un tad dakteris izraksta 10 reizes masāžas, un mēs saprotam, ka valsts nauda nav, un mēs kā vecāki samaksājam reizi gadā, varbūt 300 eiro. Tad ģimenēs, kur aug smagi slimi bērni, kur, piemēram, bērnu cerebrālā trieka nopietni kustību traucējumi, tā fizioterapija, masāža vajadzīga katru nedēļu. Ja mums jau katru nedēļu, piemēram, katru otro, trešo dienu ir jādod ārstniecības iestādi un jāmaksā no sava maciņa 30 eiro par nodarbību, tad mēnesī tie ir vairāk simti. Un ģimenes, kurās aug bērniņi ar īpašām vajadzībām, agri vai vēl, tomēr tuvinās nabadzības slieksnim, jo parasti viens vecāks nestrādā vai strādā daļēji slodzi. Un tāpēc mūsu, Es teiktu tā, Latvijā katrs bērniņš ir svarīgs, un mums viņiem ir jāpalīdz. Kā vispār ir ar to valsts apmaksāto pakalpojumu? Viens ir tas, ka, protams, to ir finansiāli grūti atļauties. Otrs, cik garas šobrīd ir vispār tās rindas, un lai pie šī pakalpojuma tiktu, vai nav tā, ka tā diagnoze ar katru dienu kļūst ar vien smagāka tikai tāpēc, ka ir jāgaida? Tieši tā rindas jau pirojām ir ļoti lielas, gan lai nokļūtu pie speciālista, gan lai speciālists tālāk nodrošinātu ārstniecību un rehabilitāciju, īpaši arī reģionos tas ir grūti, bet es teikšu tā, ka Latvijā ir samērā laba situācija ar tādām rehabilitācijas iestādēm kā Poga, kas ir labdarības, bet arī reģionos tādas ir. Un tad sadarbojoties kopā visām šīm te nevalstiskajām, kas nav valsts, ārstniecības iestādes un vēl arī ar Eiropas Savienības atbalsta programmām ir iespēja bērnam secīgi nodrošināt šo rehabilitāciju mūža garam. Bet ticiet, man tas ir tāds nemitīgs sprints maratons, ko es teiktu, vecākiem nevajadzētu par to domāt. Jūs minējāt šos te, tos sākotnējo 20 tūkstošu summu, tātad, kas pēc tam tika palielināta, par tiem 20 tūkstošiem runājot, vai tos veidoja tādi daudzi mazi ziedojumi, daudzas mazas sirsnībiņas, vai arī tur bija kaut kāds lielāks apjoms iekšā? Tas bija daudzas mazas sirsnībiņas, un tā ir, manuprāt, tā burvība, un ko es gribu arī pateikt paldies visiem ziedotājiem, ka nav jāziedo milzu summas, nav lielu un mazu ziedojumu. Tie ir bērnu kraikasītē sakrātie gada laikā 1-2 euro centu monētas. Tās ir pie veikala, kad jums izdod, ja jūs maksājat skaidrā naudā atlikumu iemešanu ziedojumu kastītē. Un, piemēram, es varu teikt, vakar mums labdarības organizācija Ziedot LV internetu vietā mēs ielikām lūgumu palīdzēt vienai meitenītei, kurai ir nepieciešama ļoti gara un ilgstoša rehabilitācija arī ārpus Latvijas. Un es varu teikt, 10 stundu laikā Latvijas iedzīvotājs saziedoja 20 tūkstoši eiro. Un tas ir tikai 10 stundu laikā. Tas nozīmē, ka mēs, kā sabiedrība, redzam savus bērnus, redzam vecāku sāpi un vecāku rūpes par saviem bērniem un esam gatavi palīdzēt. Un tas dod tādu ticību, ka tad, ja mums ar kādu sabiedrībā kaut kas notiks, slimība, kāda nelaime, mēs kopā būsim noauduši tādu drošības, labdarības tīklu, lai neviens neizkrīt cauri. Es tiešām ir ļoti liels prieks to dzirdēt, ka šim brīnumam ir iespēja palīdzēt notikt, par ko arī vēst šis kampaņas nosaukums. Bet te tomēr ir tāda divējāda lieta, tā ir atkal kampaņa, tā ir akcija, kurā
tie līdzekļi tiek vākti, fokusēti, mērķtiecīgi un labojieties kļūdās, bet man šķiet nevienreiz viņus esmu teikusi, ka nav īsti pareizi, ka šādiem nu, slimu bērnu ārstniecības veselības pasākumiem ir jāvāc nauda nu, šādā veidā, ka tie ir varbūt ārkārtas nelaimes gadījumi, kam ziedotājiem ir jāiesaistās. Vai nav tā, ka šī ziedošana arī rada divējādas sajūtas? No vienas puses tiešām prieks, ka cilvēki var mobilizēties un tik būtiski atbalsta plecus sniegt, un no otras puses, nu, ka ir... Nu, ir jāvāc nauda vienkārši ziedotājiem priekš slim bērnu ārstēšanu. Es pilnīgi jums piekrītu, tas nav normāli. Tas nav normāli tajā ziņā, ka mēs nu, kā sabiedrība, kā valsts esam teikuši, jā, bērniem ārstniecība, nu, faktiski veselības aprūpe ir bez maksas. Un joprojām, kurš jau ir neatkarības gads, ka es varu teikt, ka tas tikai veseliem bērniem. Jo, ja tev ir nopietnas slimības, tad ļoti daudz ir no savu privātā budžeta jāieliek. Un tāpēc ir vajadzīga sabiedrības līdzlība. Piemēram, bērniem ar autismu spektra traucējumiem joprojām nav valsts apmaksātas rehabilitācijas programmas. Vienkārši nav. Šogad ir pirmais gads, kad eksperimenta veidā bērnu slimnīcas fondam tiek piešķirti neliela līdzekļa 300 pār 1000, lai sāktu šo nodrošināt. Un tad sanāk tā, ka vecāks ir pats vainīgs, ja viņa bērnam ir ne tā diagnoze, ko mēs kā sabiedrība apmaksājam. Tas nav pareizi, mēs par to katru gadu runājam. Un caur šādām te arī akcijām līdz cilvēki uzzina par šo, es ceru arī politiķi, un vēl ir kas svarīgi, cilvēki nekad neziedo, ja viņi tam netic, un viņi to nepazīst un neizjūt caur sevi. Tātad katrs, kurš noziedo, viņš zina, ka tā ir reāla problēma, acīm redzot, cilvēki ar to ir saskārušies. Ja runājam par rehabilitācijas centru Poga kopš izveidošanas 2005. Gadā, 15. Gadā, jā, Kā centrs ir spējis paplašināt to savu kapacitāti, spēju palīdzēt, arvien vairāk palīdzēt? Kā jums klājas? Jā, tā ideja bija tāda maza doma, ka kā radās Poga, ļoti daudz vecāki brauc ārpus Latvijas pēc rehabilitācijas, jo tur bija daudz jau robotika ieviest un citas terapijas, kas Latvijā vēl nebija. Un mēs tad te vecāki nāca pie mums un ziedot un lūdzu šim naudu, un vienā brīdī vairāk vecāki teica, bet kāpēc mēs to Latvijā nevaram? Un tad mēs likamies, nu jā, kāpēc ne? Un tāpēc tika nodibināta Poga, kas sākumā mēs sākām ar vienu terapijas veidu, bet tagad jau var teikt, ka mums Pogā ir ļoti modernas tehnoloģijas, kas palīdz bērniem iemācīties staigāt, iemācīties pareizi staigāt. Faktiski tas, ko mēs katru dienu darām, ir mēģinām sasniegt viņu spēju maksimumu. Respektīvi, mēs redzam, ka ir bērniņš, kuram ir kādas kustību traucējumi, un darīt visu, lai sasniegtu tas, ir, kas viņa spēju maksimums. Un pagājušā gadā mums ir tāds, arī fonā varēja redzēt, Raizen sistēma, kura palīdz bērnam staigāt, lai viņš nenokrist rada drošības sajūtu, un tas viss tiek vadīts arī caur datoru, dati tiek analizēti. Mēs katru gadu apmācam speciālistus, lai viņi varētu šīs jaunākās tehnoloģijas pielietot, un lai mūsu bērniem, Latvijas bērniem, būtu tas pats labākais. Kāpēc ne? Tehnoloģijas var teikt, ka ir pats speciālisti. Es nezināju, ka jūs arī ar apmācību vēl nodarbojaties speciālisti. Arī it kā šajā pietiekami, tad vienīgais jautājums ir par Nu, par to finanšu plūsmu, lai varētu nodrošināt pakalpojumu. Jā, un es teiktu tā, ka tie, kas vēlas atbalstīt Pogu, to tie var to darīt visu gadu. Gan ziedot LV portālā ir projekti, gan starp citu, tad, kad nodod taramātā tukšo depozīta iepakojumu, arī tad var izvēlēties ziedot. Tur gan ir dažādas jomas, bet viena no jomām ir bērni, un tieši Maksimas taramātos var noziedot tieši rehabilitācijas centram Poga. Tā kā tos, tie atbalsti ir ļoti daudz un dažādi. Protams, ka mēs, kāpēc ir kampaņas, tāpēc, ka un cilvēkam nav pienākums ziedot, bet cilvēki grib, un tad mēs ik pa laikam varam aicināt. Nav katru dienu jāziedo. Jā, un vajag jau arī to atgādinājumu, jo mēs savos skrējumus vienkārši piemirstam. Un tad ir labi, ka ir tādas kampaņas, kas to atgādina. Paldies par darbiņu, ko darāt, un tiešām liels paldies arī par šī rīta sarunu. Paldies arī par iedvesmojušiem vārdiem. Paldies. Rūta Dimanta no Ziedot LV un arī no Rehabilitācijas centra Poga runājot par akcijas palīdz brīnumiem notikt. Veikumu un par iespēju palīdzēt bērniem ar kustību traucējumiem dzīvot dzīvi pilnīgāk, sasniegt savu spēju maksimumu, izmantojot speciālistu atbalstu un tehnoloģijas.